Šādi mazliet lēnāk nekā parasti deputāti nāk ārā no pēdējās plenārsēdes šajā sasaukumā. Daļa no viņiem, protams, vairs netiks pārvēlēti. Latvijas deputāti varbūt nav bijuši paši aktīvākie runātāji, lai gan uzstāšanās uz tribīnes nav vienīgais deputāta darbības vērtējums. Andris Ameriks 5 gadu laikā tribīnē uzkāpis 3 reizes, Inese Vaidere 5. Salīdzinājumam Ždanaka un Kalniete katra gandrīz 60 reizes. Visaugstākajā amatā no Latvijas deputātiem ticis Roberts Zīle, kurš ir viens no 14 parlamenta viceprezidentiem, un šajā kapacitātē arī regulāri vada plenārsēdes, ko dara latviski. Es domāju, tas, ka es kļuvu kā pirmais no Baltijas valstu deputātiem par viceprezidentu, līdz ar to arī ne tikai latviešu valodas skan, bet arī tas ietekmes faktors, ko jūs palielinat savu ietekmi, jo parlamentārās, demokrātijās parlamentos deputātiem ir ārkārtīgi svarīgi, cik liels ir jūsu laukums, ar ko jūs varat sarunāties par savas valsts interesēm. Zīle arī visaugstāk ticis novērtēts pētniecības platformas EU Matrix ietvaros, kas izvērtē ne tikai deputātu amatu, ziņojums un runas, bet plašāku ietekmes loku. Un te Zīle ir sastais ietekmīgākais starp 705 deputātiem. Tas latviešiem ir visu laiku labākais sasniegums. Kalniete šajā sasaukumā sagatavojusi 5 ziņojumus par ārlietām. Kļūšana par ziņotāju vai ēnu ziņotāju ir deputāta iespēja ietekmēt parlamenta politisko virzību un apliecina arī to, ka viņa politiskā grupa ir gana ietekmīga un deputātam uzticas. Šie 5 gadi ir pagājuši Ukrainas zīmē priekš manis. Par tādiem svarīgiem es uzskatu savus 2 ziņojumus par trešo valstu iejaukšanos Eiropas Savienības demokrātiskajos procesos, izmantojot informācijas hibrīdkara paņēmienus, kā arī tos ziņojumus, ko es esmu sagatavojusi par makroekonomisko palīdzību Ukrainai. Ivaram Ijebam šis bija pirmais sasaukums Eiropas parlamentā, un jauniņajiem izvēles iespējas, ko darīt, ir mazākas nekā tiem, kas ievēlēti jau atkārtoti. Lielās lietas ir pirmkārt kopīgi aizsardzības iepirkumi Ukrainai un pārējām Eiropas valstīm, sākoties Krievijas agresijai, kas tika pieņemts pagājušajā gadā, kur es biju ziņotājs. Otra lieta ir digitālo sistēmu sarunāšanās pār Eiropas robežām. Tas ir tas sadarbspējīgās Eiropas līkums, kur es biju ziņotājs. Tikai 2 no Latvijas 8 eiroparlamentāriešiem uz nākamo sasaukumu vairs nekandidēs. Tie ir Andris Ameriks un Tatjana Ždanoka. Statistika rāda, ka Ždanoka parlamenta darbā šajā sasaukumā nav bijusi īpaši aktīva. Toties viņa daudz rīkojusi dažādus pasākumus par krievu tiesību pārkāpumiem Baltijā. Bet viņa pati par savu lielāko sasniegumu gan uzskata ko citu. Es domāju, ka tā ir direktīva par minimālo algu. Ždanoka ir vienīgā no Latvijas deputātiem, ko ietekmīgais izdevums Politico garāmējot piemina savā nesarakstā, saistībā ar atklājumiem šī gada sākumā, ka viņa sadarbosies ar Krievijas spēcdienestiem. Kopš šīs ziņas pret Ždanoku, ar ko citi Latvijas deputāti jau gadiem nesveicinās, vērsās plaša aizdomēna. Es saprotu, ka jebkura nomelnošana, mākslīga nomelnošana rezultē ar kaut ko, bet nopietni cilvēki to neņem pretī. Viņi man vienkārši kolēdzi pateica, uz mums ir milzīgs spiedums, tā kā atvainojamies, mums ir jābalso. Andris Ameriks, kurš uz nākamo sasaukumu nekandidē, uzskata, ka viņa galvenais pienesums šajos 5 gados ir bijis Eiropas parlamenta vairākuma stiprināšana. Ja jautā, kas ir mans, jeb ko es teiksim, devu pirmām kārtām, nevis guvu, bet devu, tas ir, es gribētu uzsvērt, ka tas ir tomēr, ka mēs saglabājām Eiropas Savienības vienotību. Kā tad jūs to ietekmējāt? Kā ietekmēja? Tieši katrs jau viens deputāts nekāds varoņu darbs neveic, un neviens viens neko nevar izdarīt. Bet tas vairākums, ka tāda lielā mērā arī nostāja, devu tādu pārliecību, ka mēs un arī Latvija palikšu Eiropas Savienībā. Otrs no tribīnes vismazrunīgākais deputāts ir bijusi Inese Vaidere, kas darbojusies ekonomikas un vides veselības un pārtikas nekaitīguma komitejās.
Tas, kur es esmu, manuprāt, visvairāk ienesu uz savu personīgā darbu arī ziņojumos, ir darbs ar mazajiem vidējiem uzņēmumiem, proti birokrātijas mazināšana, proti arī vieglāk piekļuvi finansējumam. Un tas, ko nedara neviens cits no Latvijas deputātiem, tie ir tā saucamie pilotprojekti. Tas gan nav taisnība. Ar pilotprojektiem darbojas arī Vaiders tagadējā partijas biedra Dace Melbārde. Viņa Eiropas parlamentā tika ievēlēta no Nacionālās apvienības, bet pārējot uz Jauno vienotību un Tautas partijas grupu zaudēja amatus. Pats būtiskākais ir tāda spēcīgi iezīmēta mediju joma Eiropas Savienības dienas kārtībā, jo es strādāju pie ziņojuma, kas faktiski izveidoja struktūru, kā Eiropas Savienībai nodrošināt atbalstu medijiem. Un pirmie atbalsta instrumenti ir reāli ievies dzīvē, ir jauns finanšu instruments News, kas nodrošina atbalstu šiem mediju formām. Savukārt Nīlam Ušakovam pieder rekords. Latvijas pieprasījumos izdod krimināla procesa sākšanai. Pirmajā reizē Eiropas parlaments to atļāva, bet otrajā, kur prasība bija kopā ar Ameriku, Eiropas parlaments pateica nē. Tiesa gan, šo lēmumu sagatavoja galēji labējais franču deputāts, kuru tur aizdomās par Krievijas atbalstīšanu. Es nosauktu finanšu regulāciju, kuras bija pastāvīgais ziņotājs, un šai regulācijai tiešām ir pieņemts daudz normas, kas ir būtiskas Latvijai. Kas ir būtiskas, tā ir ziņa, kāda veida Eiropas nauda tiks terēta nākamais gados pie mums mājas. Nākamajā sasaukumā Latvija pārstāvēs nevis 8, bet gan 9 deputāti. Ilze Nagla, Olofs Peršovics, Latvijas televīzija no Strasbūras, Francijā. 30 years ago in Rwanda.